Labdien, darbie draugi! Mēs esam brīvības studijā, vietā, kur, neskatoties uz laika apstākļiem, cieņā tiek turēta vārda brīvība. Šodien mums būs saruna ar Edvīnu Puķi, ar cilvēku, kurš izskatās pēc tā, kas zina, kā būt laimīgam. Parunāsim par naudu. Es skaitām. Vai laima ir atkarīga no naudas? Nu, kā zinām, ka nauda laimīgu nedara, bet bez viņas nekā. Proti, ka tāpat tās ar kā drēbnieks bez mērlentes arī neko nevar dižu uzšūt. Vēl viņš mēra ar pirkstiem, ar sprīžiem. Katrā ziņā ir vajadzīga mērvienība, tā ir nauda. Tikai nu, nauda bija izdomāta kā apmaiņas mērvienība. Viņa ir pataisīta par peļņas avotu. Proti par peļņu no nekā, no gaisa. Jo pieliekot šo te bankas procentu, kura dabā nemaz nav, jo nevienai bankai būtībā, ja neskaida tos, kuriem ir tiesības drukāt naudu, starp citu, no šā gada janvāra ir atcelta arī daļējā rezervācija, paskaidrošu, ko tas nozīmē. Ja agrāk bankai vajadzēja 10%, lai viņai tā nauda ir, jeb, lai kāds viņai to aizdod, parastā ir centrālā banka vai federatīvā rezervu sistēma patapināta, tad viņa no tā varēja multiplicēt 10 reizes vairāk. Proti uz 10 miljoniem no 1 miljona izsniek kredītus. Kad viņa izsniegus šos kredītus, viņa akal no katra nopelnītā miljona varēja multiplicēt nākamos 10. Un tādā veidā rodās šī saucamā inflācija. Un tagad šī daļējā rezervācija ir jau atcelta, proti neierobežoti var drukāt palīdzības un citus miljonus. Ko mēs redzam veikalā, kad pat ja cena nemainās, tad svars krīt. Nu, tā ir tā inflācija. Un es jau vairāk nekā pirms gada ierunāju savu jaungada runu kārtu, jo paredzēju un arī teicu ka saviem sekotājiem internetā, ka diemžēl nekas labs nav gaidāms, būs neizbēgama milzu inflācija. Nu, Edvīns Puķi ir viens, laikam viens no retiem politiķiem, kas nav malojis. Es teicu, ka būs daudz sliktāk ir. Nu, un nākamie ierobežojumi, kurus mums paredz, jo ir laba grāmata, viņa gan neko labu nevēsta, izaugsmes robežas, jeb Krievis saka, pridiela rosta. Un runa ir par kapitālismu. Runa ir par kapitālismu, un var teikt, ka viņš labs vai slikts, tas nav tik būtiski. Viņš ir galīgs, viņš beidzas, jo nav iespējams bezgalīgi palielināt nonēsēto bikšu daudzumu vai lietoto iPhone, un līdz galvenā kapitālisma pretruna ir tas, ka līdz ar paņemtajiem kredītiem krīt darba rūķa pirktspēja. Jo nu, viņš jau tā ir kredītos līdz ausīm, un viņš pērk tikai to, kas nu galīgi nepieciešams, tāpēc aizvien mazāk, mēs mazāk iegādājamies, mēs pērkam pārtiku, maksājam par dzīvokli, par zālēm, savu citu par zālēm, cenas aizvien aug, un tagad jau to zāļu jau ļoti daudz nav. Mēs ar domu biedru grupu programistiem taisam programmu, lai varētu arī no Polijas Latvijas iedzīvotāji iegādāties zāles. Tā būs internet lapa pol.lat, kuru varēs mierīgi nopirkt, jo Eiropā ir brīva kapitāla preču un cilvēku pārvietošanās, tā ka pilnīgi legāli valies nopirkt zāles no Polijas. Nu, arī pārtiku, ko tagad masveidīgi cilvēki brauc, lai iegādātos jau Polijā pārtiku, zāles un tā tālāk. Paralēli šiem visiem procesiem es novēroju tādu tendenci, kā tiek runāts par 15 minūšu pilsētu. Vai tam ir kāds sakars ar šīm naudas plūsmām pasaulē, ar notikumiem ap naudu? Viss tiešākais, jo tas, kas notika ar lockdowniem
Un pārējiem ierobežojumiem es ar smaidu teicu vienā no diskusijām, lai saprastu, kas notiek, ir jāizlasa divas gudras grāmatas. Viena ir militārai statūti, jeb, kā krievis sakot, vojenskī ustav, un suņu dresūra. Jo mūs vienkārši pieradināja, jeb mēģināja pieradināt pie tiem ierobežojumiem, ka bez maskas nevar iet iekšā, bez QR koda nedrīkst to un nedrīkst tur un 2 metri ieturēt distanci. Tā ir trenēšana. Un uzkāpt uz kakla var tik daudz, cik kakls ļaujās. Jo arī mazi bērni pārbauda vecākus, vai viņš, cik tālu viņš drīkst blēņoties, un kad viņš dabūna pamizu, jeb kad viņš dabūna kādu sodu par to. Tāpat arī trenēja mūs. Un šī 15 minūšu pilsēta ir nākamie ierobežojumi, ja drīkst palūgt bildi. Tad jau mācamies no mājām, strādājam no mājām, benzīns un dīzels paliek aizvien dārgāks, ir problemātiski kaut kur pārvietoties. Mūs aizvien ierobežo ar kustības ātrumu, tā skaitā arī mēs redzam, ka tur parādās gāja ielas, jeb ar 30 km/h. Tas arī bremzē ekonomiku un mūsu pārvietošanās ātrums. Un tad mūsu ērtībai tiks izvietotas kapsuliņas priekš ofisa, priekš pārunām, veikals būs blakus, jeb atvedīs ar voltu, dakteri varēs pa internetu, jeb viņš būs arī 15 minūšu rādjusā, ar velosipēdu vai ar elektrisko skrēriteni vai kājām, viss būs blakus. Un arī šī te paredzamā digitālā naudiņa, ko mums grib ieviest, kura, kā es jau teicu iepriekšējā raidījumā, tiks programmēta, gan geogrāfiski jūs varēsiet ar zemu reitingu, ja jums tāds ir iegādāties, teiksim, 10, 15, 20 km rādjusā, tālāk viņi nedarbosies, viņi būs ierobežoti laikā, pieņemsim, ka 30 dienas, un kā arī preču grupās. Proti tie ir nākamie ierobežojumi. Edvin, kā tu domā, kam tas ir izdevīgi un kāpēc tas ir slikti? Jo tas varētu izklausīties arī diezgan pievilcīgi. Visa ērti, visu tuvu mājām atvet. Tā ir cilvēku smadziņa, jeb domāšanas formatizēšana. Tāpat kā kādreiz mēs formatizējam disketi, viņu pielāgojot jaunajiem apstākļiem, mūs grib izmainīt cilvēka psiholoģiju, lai mēs, ko mēs kādreiz uzskatījām par neiespējamo, pēc tam par pieņemamo, tad mēs to jau sākām par to pārunāt, un tad tas kļuva par realitāti. To mēs redzam ar visiem tiem šoviem un gājieniem un praidiem un tā tālāk, kas nu nebija iedomājami, teiksim, 20-30 gadu atpakaļ. Šodien mēs to apēdam, kā pat par sevi saprotam, un daudz citas lietas, kuras būtībā bija nu absolūti neiedomājamas, mēs šodien to pieņemam, jo mēs jau dzīvojam Romas tiesībās, proti precedenta tiesībās, ja precedents notiek, un mēs viņu pieņemam, tad tālāk viņu mūs sāk viņu barot katru dienu, un mēs to pieņemam. Un ja mēs to pieņemam, tad viņi to dara. Un to dara, nu, teiksim, naudas saimnieki, jo viņi ļoti labi saprot, ka tālāk izaugsme un tālāk jaunu teritoriju laupīšana nav iespējama, jo viss bijušā Padomu Savienība tika, kā saka, sadalīta priekš tā, lai varētu pa daļām viņu laupīt. Pat labam to dara ar visu Rietumu Eiropu. Jo tas ir tā kā ekonomika, kas savienot ir trauki. Viss ļoti vienkārši, lai kāds dzīvotu labi, kādam jādzīvo slikti. Un būtībā, ko var darīt, ir jācenšās izveidot taisnīgu ekonomiku, nevis jo tagad mēs redzam pretējo procesu, ka bagātie kļūst aizvien bagātāki un nabagie kļūst aizvien nabagāki. Nu, tas ir pilnīgi pretējis taisnīgumam,
Un tāpēc, ja mēs nepratosimies tam, tad mēs paliksim aizvien nabagāki un viņi paliks aizvien bagātāki. Viņi pat labam formatizē mūsu domāšanu, lai mūs izmainītu visu sabiedrību. Nu, nepratosimies, tā arī būs. Pretosimies, izdzīvosim. Pretosimies. Paldies. Paldies.